Tuvojas skolēnu centralizēto eksāmenu sesija. Pirmais eksāmens latviešu valodā vidusskolēniem norisināsies jau 15. maijā. Un šī eksāmenu sesija nāk ar vairākiem jaunumiem. Pirmo reizi centralizētos eksāmenus kārtos pamatskolu beidzēji, bet vidusskolēniem būs iespēja izvēlēties kārtot eksāmenu optimālajā vai augstākas grūtības pakāpē. Kāda ir gatavība gaidāmajai eksāmenu sesijai? Vitas Anstratas sižetā. Šī gada eksāmeni pamatskolu un vidusskolu beidzējiem vairs nav aiz kalniem. Tie tuvojas strauji, turklāt ar vairākām būtiskām pārmaiņām. Šis ir pirmais mācību gads, kad notiek jauni eksāmeni, gan optimāla līmeņa, gan augstākā līmeņa eksāmeni, gan tīri cenzētu eksāmeni 9. klasēs. Esam arī norganizējuši trīs eksāmenus, kā kultūra un māksla, geogrāfija un programmēšanu. Izpildi tiešsaistē. Katrs no jauninājumiem rada papildu uztraukumu skolām, bet visi kopā pat pamatīgu stresu. Ja mēs esam šogad tik nenormāli pārbaudīt fronti atvērts, ja, ar tik šausmīgi daudz pārmaiņā, kolēģi, tas ir baigi labi. Ej uz priekšu, bet tad arī attiecīgi jābūt ir ļoti lieliem muskuļiem, lai to visu ātri izdarīt. Panorāmā iepriekš jau stāstījām, ka elektronisko eksāmenu izmēģinājumu laikā novērotas tehniskas kļūmes. Bet vai tādu nebūs eksāmena dienā? Mēs vēl aizvien mēnesi pirms eksāmeniem redzam, ka ir paskaidrojumi, ka vēl nav funkcionalitāte tiek uzlabota. Tas nedaudz atgādina gan mēdīgi slaveno e-veselību, gan arī šobrīd esošo situāciju ar Centrālo vēlēšanu komisiju, kur nevar atrast tātad sistēmas izstrādātāju, kas varētu nodrošināt mums sekmīgu vēlēšanu procesu. Vēl vairāk jautājumu bija par eksāmenu saturu, to vērtēšanu un noslodzi skolās. 9. klašu eksāmenus pirmo reizi vērtēs centralizēti, bet vidusskolēniem jānodrošina iespēja eksāmenus kārtot optimālajā vai augstākās grūtības pakāpē. Iepazīstoties ar grūtākā eksāmena novērtēšanas kritērijiem, radās jautājumi, vai grūti eksāmeni nebūs pārāk grūti. Tas jau man liek domāt, ka tas skolēns vairs nav īsti padziļinātais skolēns, tā sakot, pēdiņās vidusskolā, bet jau ir maģistrantūrā iestājies. Eksperti gan teica, tas vēl ir tālu no tā, ko no vidusskolēniem sagaida prestižās augstskolas, kuras Latvijas vidusskolas atestātu aizvien neatzīst. Mēs vēl neesam tajās augstākajos plauktos, tas, kas pasaulī ir. Līdz ar to mēs gribam tā, ka tur pievilkties. No otras puses mēs tā kā uzdodam jautājumu, vai tas nav pa daudz. Ja mēs salīdzinām šobrīd uz šo brīdi, tātad mūsu augstākā līmeņa saturs ir augstāks nekā ir bijis, bet tas vēl nav tik tālu, kā ir A-level, piemēram, Lielbritānija. Izaicinājumu šogad būs daudz. Vai jāiet klienē viss jūsu bažas par to, ka viss būs kārtībā? Laikam nē, nezinu, skeptiskais latvietis vai kāds cits. Jā, un kāpēc nē? Man liekas, ka milzīgi liela slodze šobrīd tiek uzlikta uz eksāmenu kā tādu. Un tā eksāmena procesa organizētā ir skolas. Līdz eksāmeniem vēl plānots atbildēt uz skolām neskaidrajiem jautājumiem. Vita Anstrata, Olavs Peršivits, Latvijas televīzija.